Mani sauc Jana Andersone. Paskatīsimies šodien. Te būs runa par negatīvu ietekmi. Kā rīkoties, ja tuvs radinieks necienīgi izturās? Ko šī situācija māca? Ko mums var mācīt šī situācija? Runa ir par skaudību un atslēga. Tātad cilvēkam ir slikta īpašība skaudība. Skaudība par to, ka ir jums uz visām situācijām atslēdziņa. Vienkārši tā ir sāncensība. Šeit kā sacenšanās, kurš labāks, kurš gudrāks, kurš varenāks. Meklē līdzekļus, vēro, augļus. Radinieks meklē tā ir atkarība. Nespēja cilvēks valdīt pār savām negatīvām īpašībām, un tāpēc tā uzvedās. Nēsā maskas, nav patiess, dusmīgs, iespējams tēlo, ka nav dusmīgs. Te runa, par attiecībām. Attiecībām mājās. Attiecībām mājās. Iespējams, jūs vaino kaut kur par cilvēka neizdevušās attiecībām. Ir dusmīgs. Ir problēmas. Slimīga situācija, kura nav pārvarēta. Nav notikusi attīrīšanās. Cilvēks vēl nav sapratis. Jūtās vientuļš. Un tas ir brīdinājums. Iespējams, tas ir jums brīdinājums. Mums, jums. Tas ir brīdinājums par maģiju, par maģisku ietekmi. Un to vajag izbeigt.
Tā ir samaksa. Tā kā enkurs velkās līdz strīdi ja notiek aprunāšana vai runāšanās, ja ir runa par iepriekšējām situācijām, tad tas ievelk par pagātni. Šīs sarunas tad ievelk skopumā nepatiesās, neatvērtā komunikācijā nenotiek patiesi. Nedrīkst kādu situāciju aprunāt. Vai skatāmies tālāk. Tā tad ir mums dota izvēle. Izvēlēties strādāt ar šo situāciju, jo bija runa arī, ko māca. Dzīve māca, saskaroties ar tādu necieņu pret mums no radinieka. Vajag strādāt ar savām sajūtām. Izdarīt izvēli. To saka. Spēlēt vai nespēlēt. Skatāmies. Šo spēli spēlēt, bet neesiet vīlušies. Jā, ko saka, vienkārši jūtiet savas sajūtas. Cik daudz? Jā, te ir runa, jā, sapratat tagad. Esiet skopāki. Nerunājiet par daudz. Jā, tā ir tā mācība. Nerunājiet par daudz un sajūtiet. Jūs ziniet, jūtat, ka šis cilvēks nav patiess. Bet viņš ir tā kā mūsu radinieks. Tā tad spēlējot to spēli, ko viņš ir uzsācis, bet sajūtat savas sajūtas. Te ir enerģijas. Neatdodiet par daudz, lai jūs nebūtu vīlušies. Jā. Jūtaties stabili. Jums nevajag būt piesaistei. Jā, jo tas radīs dažādas būtnes un tās
negatīvas vibrācijas, sliktas domas, tās būtnes arī radīs. Negatīvās, visu to nepatieso. Var ievilkties, jā. Mēģiniet atrast zāles visam, it visā. Palikt pie tā prieka. Pie tā, kādi jūs esiet dzimtā. Veselīgi. Lai dzimta būtu, lai dzimta jums radinieki būtu veseli, atrodiet pret šo visu netīrību, negatīvo vibrāciju, ja? Visā atrodat zāles. Pret to visu negatīvo. Palieciet pie sevis pašiem, lai nebūtu egoisms, iedomība. Runa par vīrieti. Vīrieti. Vīrietis uzvedās egoistiski, kā bērns. Te ir runa jau turpinās stāsts dzimtas, ka viņš aizgājis, sadarbojās ar apkārtējiem drīzāk. Un tā ir tā lielākā sāpe un atkarība. Un par šo sāpi nerunāt. Nerunāt ar cilvēku, jo tas grauj. Krīt ārā tiešām negatīva ietekme, jo tas grauj prieku. Vienkārši tad ar cilvēku pārdomāti sarunāties, domāt par viņam sāpīgām lietām nerunāt. Jo tādā veidā, rodas enerģijas trūkums. Negatīva ietekme pret vīrieti. Ja mēs aprunājam vai runājam, tad ir negatīva ietekme. Tā ir tā maģiskā ietekme. Un, ja ir sirds sāpes, tad dāvanas līdz ar to nesaņemam dzīves dāvanas.
Un ja notiek tādas aprunāšanas vai runāšanas, liekts prieks, ja uz kādu cenšamies. Jā, tā ir atkarība, tā ir kā jauns līgums ar atkarībām, kā te ir velns, ja? Jauns līgums. Tas ir jāturpina ar sevi strādāt. Jābūt visam skaidram. Un tīram pašam. Tīram pašam. Pašiem mums. Tīriem. Neaprunāt citus. Neaprunās tad mums. Un neuzturēt sarunu, aprunājot, lai neaprunātu kādu, jo tā ir tad negatīva ietekme uz cilvēku. To mums grib pateikt kārtis. Nerīkošanās. Tas nav. Te grib pateikt, ja skatāmies cilvēku ar kārtīm, tas mūs saslēdz un rodas sāncensība. Lūk. Jo tā jau ir, kad ir jāzina cilvēkam, ir abiem kopā jāstrādā ar attiecībām. Tad abiem jāiet uz šo kā seansu, atbilžu seansu ar kārtīm, tad strādāt attiecībās. Jo nevar viens strādā, otrs nē. Viens atbildes partneris saņem un otrs nesaņem. Tāpēc jau rodas tā sāncensība. Atjaunošanās, jāatjaunojās kā fēniksiem. Un tad, ja skatīsies ar kārtīm, tad var atjaunoties tās trešās personas, tas to māca. To māca. Un rodas tad negatīvas ietekmes. Un tad sēžam kā krātiņā, kamēr atrisinam šo situāciju. Ir no tā jāattīrās. Jātic. Un jāiet uz to prieku. Nevajag tērēt enerģiju nevajadzīgi. Ir jāapdomā, jāpārdomā, jābūt taisnīgiem pret sevi, pret citiem. Šeit vasks var palīdzēt.
ienest pārmaiņas, attīrīties. Vienkārši atliek strādāt pašiem ar sevi. Neļaut sevi ietekmēt. Domāt, ko runājam, ir ļoti jāpievērš uzmanību. Ko mēs runājam, ar ko mēs runājam, par ko. Un kā mēs savu laiku tērējam. To māca mums. Tā situācija, kā mēs gribam turpmāk veiksmīgiem būt, tad uz veiksmi jāiet ar labestību, pozitīvismu. Nevis kādam ļaut manipulēt ar mums. Būt gudriem. Attīrīties. Būt asprātīgiem, gaišredzīgiem. Saprast, kur to enerģiju patērējam nevajadzīgi. Izmantojam nevajadzīgās lietās. Ko šī situācija māca? Tā, līdz citai reizei.